Ar mācekli? Zelli? Nē, es jau pabeidzu Daugavpils mākslas skolu. Pirmo reizi Rīgā. Es atbraucu meklēt darbu. Es esmu mākslinieks. Ko te pa kafijas mājām jau sauc staigā? Kāpēc nenāc labot rāmis? Tā viņam vajadzēja no palēnietiem. Kurš to teica? Reti, kurš jau no mākslas vienistiem. Es gan ceru, ka varēšu. Uzmanību! Šis nu ir jādzird visiem! Mākslas nodaļa izsludina mākslinieku sacensību Kaspara Žibeikas prēmijas dēļ. Neapdīšu! Nekādas sacensības! Mēs taču neļausim aplaupīt mūsu draugu. Ar šaubām un bailēm jūs Rīgā tālu netiksiet. Tā ir tehnika, jaunais cilvēki. Tā nāk ar gadiem. Nē, nē. Pārī! Savu tauru vajag pārmācīt. Sadabūjot viņu vietā citu mākslinieku. Bet kur lai ņem otru tādu? Viņš ir vairāk nekā slavens. Viņš ir nezināms. Es strādāju tikai ar cilvēku, kur pazīstu. Ar tādu, par kuru man ir ko teikt. Man jūs redzat cauri. Ja vajadzēs, viņš ielīdīs pie paša ministra. Un ja neuzmanīsities, astarīt jums nav iesgarēt. Es ar jums dejoju tikai tāpēc, lai netraucētu varētu pateikt, ka es jūs nicinu. Somu! Es gribu kapsētu, nevis klasi! Ko tu dari?